Raidījumu piedāvā American Express Gold, Stolar un apdrošināšanas sabiedrība Balva. Atbalsta San Pellegrino un Dansuker. Labrītiņš šo rītiņš, šo skaisto rītiņš, šo burvīgo rītiņu. Nu, burvīgs rītiņš, viņš gluži nav, viņš ir mākoņains, bet tas mūs neapstādinās. Nekas nevar būt labāks par tikko plūktām, aromātiskām un saldām vietējo zemnieku zemenēm vasaras sākumā. Ja nu vienīgi lidojums ar helikopteru. Šodien raidījumā centīsimies apvienot šīs divas lietas un, vērojot Latvijas dabu no augšas, dosimies Bauskas virzienā baudīt zemenes, par kurām gardākas būs grūti atrast pat siltajās un netik siltajās aizjūras zemēs. Savukārt Mārtiņš un viešņa no Ņujorkas Sārma Melngailis turpat dārzā parādīs, ko var ātri un viegli pagatavot no tikko novāktajām sarkanajām ogām. Ir latviešiem tāds ticējums, kad paņem zemeni un mēs pārplēšam uz pusi, un kopā ēdam, tie divi cilvēki iemīlējās viens otram. Raidījuma nobeigumā, kā jau ierasts, vīna stāsti no Raimonda Tomsona par Spāniju un vīnu no Riohas reģiona. Mēs esam ielidojuši Gailīša pagastā, otrā pusē no Bauskas pie mūsas upes. Mana senča dzimtenē, mammas dzimtenē. Sārma no Ņujorkas domā, ka viņi ieliduši Centrāla parkā Ņujorkā. Jo arī lielākais parks ir zemenes Ņujorkas Centrāla parkā. Nav. Šarmantā Sārma Melngailis ir restorāna Pure Food and Wine un zīmola One Lucky Duck īpašniece. Sārma ir vegāne un kaislīga svaigēšanas kustības piekritēja, tāpēc viņas restorānā tiek piedāvāti tikai augu pasaules produkti, kuru termiskā apstrāde nepārsniedz 47,7 grādus pēc Celsija. Vai tev bija tas pats stāsts, ka tu augi, tevs tēvs arī stāstīja, ka Latvijā viss ir labi, sevišķi tās zemenes ir vissaldākās? Jā. Es zinu, es Anglijā augu, zemenes ir garšīgs, bet te fantastiski. Bet Amerikā, Ņujorkā, no kurienes nāk tās zemenes? No Kalifornijas, jeb tur ir apkārtnē? Kalifornija. Mazbišķi apkārt. Jā, bet Kalifornija, Ņujorka ir baigais gabals. Jā. Tad viņi pārsvarā lasa viņa zaļas tad, jā? Es nezinu. Varbūt. Šīs ir varbūt viens no pašu pirmajām zemenēm, ko mēs lasām, kas Latvijā atrodās, parādās. Es zinu, ka daudz zemenes, kas nāk Latvijā, viņas nāk no Spānijas, pat ziemā, viņas ir salasītas šādā te veidā, šādā te krāsā, zaļas. Jā. Un tad paiet pāris nedēļas, un tad viņi ir mūsu veikalos, un tad viņi ir sarkani. Bet nekādas garšas tad nav. Un tā lieta, visi to zina, bet viņi tomēr viņus vēl pērk. Jo viņi smuks izskatās, bet nekādas garšas. Tā kā arī tas man ļoti būtiski, ļoti svarīgi zināt, izcelsmi, no kurien vienalga, kas man nāk. Un šīs zemenes var redzēt, ka viņas dabīgi aug, jo arī te ir nezāles. Viņas nekādi ķīmija nav apstrādāts, viņas ir tīrs. Pure food. Te ir konkurss, kurš to lielāko, ja? Jā. Wow! Look at this. Uz svariem jāliek.
Now, Sarma, tell me honestly. Sarma, saki godīgi, kur zemenes ir garšīgākas, Ņujorkā vai Latvijā? New York or here in Latvia? Much better here. Šeit ir daudz labākas, tās garšo kā divas dažādas ogas, divas pilnīgi dažādas pasaules. Esmu dzīvojis Kanādā, pabijis Kalifornijā un redzēju, ka zemenes novāc zaļas. Tās iekrauj kravas mašīnās un izvadā pa visu valsti. Mēs varam iegādāties zemenes vietējo fermeru tirdziņos, tomēr ļoti nelielos apjomos. Kā tu iesaistījies restorānu biznesā? Pirms tam tu taču strādāji finanšu sfērā. Jā, es strādāju finanšu jomā, tad pametu to un devos mācīties uz kulinārijas skolu. Iepazīstot svaigēšanu, es sapratu, ka tas ir daudz dabiskāks veids, kā uzņemt pārtiku. Sajūtas ir labas, jo ēdienā ir saglabātas visas vērtīgās sastāvdaļas, kas sniedz tev vitalitāti un enerģiju. Kind of vital, energetic and bright. Tas ir ne tikai svaigs ēdiens, bet arī dzīves ēdiens. Jā, jo šajā gadījumā cepot un vārot, enerģija ēdienā netiek nogalināta. Tāpat tu restorānā nelieto arī nekādus piena produktus. Now, that is 100% vegan, yeah? Yep, vegan. Esmu vegāne. Nelietoju ne piena produktus, ne sviestu, ne olas. Tāpat atsakos no miltiem un rīsiem. Es lietoju daudz dažādu riekstu, svaigus kokos riekstus, zaļumus, sēklas, kā arī inovatīvi izmantoju augļus un dārzeņus. A lot of herbs and spices and seeds, and we do a lot of innovative things with fruits and vegetables. We live here in Latvia, it's all country. It's all country. Dzīvojot Latvijā, cilvēki ir ļoti tuvu laukiem, tāpēc varētu teikt, ka svaiga ēšana ir mums jau asinīs. Kā tas ir Ņujorkā? Vai cilvēki to saprot? New Yorkers take on it? Daudzi cilvēki to saprot. Fermeru tirdziņi kļūst arvien populārāki. Protams, mums nav tādas iespējas audzēt kaut ko savos dārzos kā jums šeit Latvijā. Tomēr zemnieku tirdziņi kļūst arvien lielāki, un arvien vairāk cilvēku tos apmeklē un iegādājas svaigus produktus. Daudzi cilvēki, it sevišķi vīrieši, domā, ka lietojot vegānu uzturu, nav iespējams būt stipriem un sportiskiem. Tā gluži nav taisnība. Ir daudz profesionālu sportistu, skrējēju, veiksmīgu futbolistu, kas ir vegāni un lieto uzturā tikai augu valsts produktus. Starp citu, pasaules stiprākais cilvēks, vācietis, 2011. gada čempions, ir veģetārietis. Tas ir iespējams. So it's possible. Kā tu domā, vai ir iespējams pilnībā iztikt pārtiekot tikai no neapstrādātiem produktiem? Protams, vieglāk tas gan būtu izdarāms Kostarikā vai kādā citā tropu klimata valstī. Tomēr es esmu to darījusi vairāk kārtīgi un samērā ilgus laika periodus. Un jūtos labi, turklāt dzīvojot Ņujorkā. Tu esi labs piemērs. Daudzi gribētu izskatīties tik labi kā tu. Mēs neteiksim, cik tev patiesībā ir gadi. Tas ir mūsu noslēpums. That's our secret. Es domāju, ka mums šeit ir pietiekami daudz zemeņu, lai sagatavotu pāris receptes. Protams, no svaigām zemeņiem. Sarma, saka, tu esi Centrāla parkā Ņujorkā kaut ko gatavojies? Nē. Tev būs viņam ko stāstīt. Es domāju, pirmā mēs varam gazpacho. Jā, labi. Pārsvarā lieto tomātus gazpacho, bet zemeņu gazpacho un sālīt. Wow! Tu tad pie tām zemeņiem ķeries klāt, un es te pārjo. Šī tāda tradicionāla recepte no Spānijas, ko mēdz gatavot ar tomātiem, bet tagad nav tomāti sezona. Un te selerī, dabīgi zemenes, bišķīti čiplok, vienu daivu ieliksim. Un gurķi. Un gurķi mēs atstājam ar visu mizu. Un kas ir ļoti, ļoti labi, ir estragons. Un tad pieliksim tur pipers. Jā, zemenes ar piperiem.
fenomenāli labi kopā iet. Tuču sāli. Un es domāju, viens no taviem mīļākajiem ir mandelis. Un šitās ir uzsvers te ir, kad šie ir jēli. Tie mandelis ir jēls. Cepta mandeli, viņa jau ir beigta. Viņas ir garšīgas, bet viņas ir beigtas. Un paprika viena. Un tie, kas nezinu, kas pačo, viņi domā, kas vēlas, kas tie par salātiem, ko mēs te gatavojam. Bet kas pačo nav salāti, viņi ir zupa. Un te mani paslēpt ir cimdi. Un tagad nāk patīkamākā daļa. Divatā. Tu un es. Wow! Un voilà. Un šo vajadzētu atstāt, vismaz kāds diena nakti ledusskapī, lai viss tās garšas savēlkās kopā. Tagad iedomājieties, 8–10 stundas ir pagājušas garām, un tad mēs viņu liekam blenderī. Es teicu, tā ir zupa, ne salāti. Mandeles, svaigās mandeles, zemenes, gurķis, ķiploks, selerī un estragons. Vāka virsū un pāris minūtes, lai viņš ir smuki gluds, lai viņš nav jāleid caur sietu. Zini, kāpēc nav jāleid caur sietu? Mums nav sietas līdzi. Un tu pie beigām, ja mēs varam ledu ielikt, un es domāju, jūs piekritu, varbūt visātrākā recepte, ko mēs esam kādreiz taisījuši. Ļoti vienkārši, ļoti tīri. Un arī ļoti veselīgs. Nobeigsim ar dažām mandelēm. Un šis te mandels nāk no Sicilijas. Un garnējumu, kādu labāku garnējumu varētu kā zemiņu ziedu. Sarma, mēs nobeigsim ar taču olīveļu, bet tu jau ieteiktu kādu rieksta eļu, vai ne? Mandeļeļu. Bet arī fantastiski vala rieksta eļu, pistācijas eļu. No visiem riekstiem varam taisīt eļas. Nu, ko mēs sakam? Delicious. Wow! Un es nevaru iedomāties, kas var būt svaigāks un labāks par šo.